Aklā zona. Klausies, skaties, domā. Esiet sveicināti redzījumā Aklā zona. Gadiem ilgi gatavotā administratīva teritoriālā reforma jau 3 mēnešus ir spēkā. Vai ir izdevies samazināt izdevumus pašvaldībām, vai ir izdevies uzlabot pakalpojumu pieejamību iedzīvotājiem un kas vispār notiek ar investīcijām? Par to šodien runāsim redzījumā Aklā zona. Šovakar mūsu studijā Saeimas deputāts, administratīva teritoriālās reformas komisijas vadītājs Juris Pūce. Sveiki. Labdien. Latvijas pašvaldības savienības vecākais padomnieks Māris Pūķis. Labdien. Politikas pētniece Liena Gātere. Labdien. Un Baltijas korporatīvās pārvaldības institūta Latvijas pārstāvniecības vadītājs Andris Grafs. Labdien. Sveiki. Kas notiek pašvaldībās? Kā rit darbs 3 mēnešus pēc reformas ieviešanas mūsu RTV kolēģi devās noskaidrot? Kārsavas vēstis, Ilūksas novada vēstneses. Lai gan ne tāda Kārsavas novada, ne Ilūksas novada vairs nav, tā dēvētās pašvaldību avīzes jeb informatīvie izdevumi. Tur tiek izdoti joprojām. Par to, ka jau pirms 3 mēnešiem stājusies spēkā administratīva teritoriālā reforma, daudz liecību nav arī domju ēkās. Piemēram, bijušā Riebiņu novada domē 3 stāvu ēkā, te jau katrā kabinetā joprojām var sastapt pa darbiniekam. Labdien. Labdien. Sastaptie darbinieki par savu noslūdzi stāstīt negrib. Iespējamās optimizācijas nojausmas te gan jau tomēr ir manāmas. Ainārs Mūrnieks ir viens no retajiem, kurš jau šobrīd dodas strādāt uz Preiļiem. Riebiņos iegriezies tikai uz brīdi, lai atrisinātu tehniskas ķibeles. Tikko te atsūtīja pieteikumu, ka ir komunālās daras vadītājs nevar piekļūt lasījumiem, un tāpēc vajadzēja atbraukt un tā kā uz vietas. Tas komunālās šeit vietējais vai tur? Jā, šeit vietējais, šeit jā, teiksim, vietējais. Tas, kas ir, jā. Tas nozīmē, ka it kā tagad ir apvienojušies un jums ir jāstrādā tur no Preiļiem, bet tā tehnika vienalga taču palikuši šeit, visi tie, nezinu, serveri vai kas to nodrošina, visu šo piekļūt. Pagaidām jā, kaut kādā mērā noteikti, jā. Nu, kā tagad izskatās to visu arī pārvedījis uz Preiļiem, vai tomēr tas tikpat labi varētu palikt šeit, vai loģiskāk būtu, ka tas tiktu visu vest uz Preiļiem? Nu, kaut ko izmantos, varbūt optimizēs kaut ko, nu, uzliks Preiļos kaut ko klāt, varbūt, nu, tādā veidā. Ar optimizāciju Preiļu novadā nesteicas, skaidro jaunais domes izpildirektors. Pirmā struktūra vienība, kuru šeit gatavi reorganizēt, esot būvvalde. Riebiņu, Vārkavas, Aglonas un Preiļu novadu būvvaldēs agrāk strādāja 7 darbinieki. Tomēr doma drīzumā lems par to, ka jaunā Preiļu novada būvvaldē pietiks ar 4,5 slodzēm. Līdz gada beigām mēs tā kā mēģinām strādāt šo esošo budžetu ietvaros, ir jāsaprot, ka katrai pašvaldībai līdz šim ir bijusi sava pieredze, teiksim, sava pieredze dažādi jautājumi, teiksim, risināšanā. Un šajos pirmajos 3 mēnešos, no tāds būtiskas, teiksim, izmaiņas, lai tracinātu, teiksim, tā kā sabiedrību, vēl, teiksim, viņas nav, teiksim, veiktas. Jāatzīmē, ka Preiļu novads, piemēram, Latgalē, ir viens no retajiem, kur līdz ar reformu pēc vēlēšanām mainījusies arī politiskā vadība. Bijušie Vārkavas un Riebiņu novada vadītāju gan kļuvuši par Preiļu novada priekšsēdētāja vietniekiem, taču jaunās vadības solītais neliecina, ka tādēļ Vārkavā vai Riebiņos viss paliks kā bijis. Riebiņos, teiksim, nebūs savas grāmatvedības, jā, teiksim, grāmatvedība būs centralizēta, jā. Mēs saprotam, ka tur nebūs būvvaldes, mēs saprotam, ka tur nebūs, teiksim, dzimtsarakstu nodeļa, mēs saprotam, ka tur nebūs bārja tiesa, jā. Nu, šīs lietas, nu, viņas ir aizgājušas, teiksim, nebūšanā, viņas neatgriezīsies atpakaļ. Arī Preiļiem kaimiņos Krāslavas novadā, kam pievienoja vien Dagdas novadu, lēmumi, ko un kā reorganizēt, vēl tikai top. Dagdas novada domas vairs nav, bet bijušajiem tās vadītājiem kabinets šeit tomēr palicis joprojām tuvāks nekā kabinets Krāslavā, kur viņš ir jaunais Krāslavas novada domas priekšsēdētāja vietnieks. Mēs tagad mēģinām to visu sakombinēt un salikt tā, lai būtu mazāk sāpīgāk katram no darbiniekiem.
Bet nu, optimizācija viņa būs, bet pašlaik mēs vēl par to jautājumu esam, neesam tik stipri sprieduši, ko mēs atlaidīsim un kā to darīsim. Mēs tagad tikai tā vizuāli esam apsprieduši, ko mēs kombinēsim kopā. Dagdā uzsver, ka jaunās administrācijas izveidēja piešķirtās dotācijas. Izlietošanas termiņš ir 31. Decembris. Jāatzīmē gan, ka administratīvās struktūras projektu bija jāizstrādā vēl vecajām pašvaldībām tā, lai tie būtu gatavi jaunajām domēm sākot strādāt 1. Jūlijā. Un šajos projektos pārsvarā nekāda optimizācija netika paredzēta. Mēs arī skatīsimies, varbūt, kā saprotat, daudzi ies vecuma pensijā, ja, grib iet. Nu, tad mēs arī mēģināsim tā to cilvēku, lai viņš iet atpūtā, bet cits darbinieks stājas viņa vietā, ja tad būs nepieciešama tā štata vienība. Ja nebūs viņa nepieciešama, tad, protams, tā štata vienība vai kas viņa tiks likvidēta. Vienīgie darbinieki, no kuru nekavējošas atlaišanas pašvaldības nevarēja izvairīties, ir pievienojamo novadu izpilddirektori. Taču daudz viet arī viņiem atradies darbs citos amatos. Vai administratīvo izdevumu samazinājums, kas tik solīts kā viens no reformas mērķiem, ir vai nav sasniegts? Pūtas kungs, kā jums šķiet? Nu, pirmkārt, mēs patiešām esam 3 mēnešus pēc lēmuma faktiski pieņemšanas un jauno pašvaldību domu ievēlēšanas un darbu uzsākšanas. Un skaidrs, ka šobrīd jau arī ir atbilstoši likumam tikai paredzēta procedūra, kā pašvaldībām ir jāpieņem savu lēmumu par administratīvām struktūrām. To izveidu, nu, tas jau, kas arī jūsu sagatavē bija redzams, faktiski pašvaldības šobrīd ļoti intensīvi pie tā strādā, ir tiek veidota jaunā struktūra, kā tā strādās. Likums daudzās gadījumos nosaka, ka varbūt tikai viena iestāde, nu, piemēram, bāriņties, viena novadā varbūt nevar būt 3 vai 4 bāriņties. Ja, bet pašvaldības gatavo nākamā gada budžetu, nu, būtu jā, tā kā tas, tas skaidram, arī, cik daudz naudas vajadzēs. Nu, tas jau ir parasti arī saistīts process, tajā brīdī, kad gatavo budžetu, arī pieņem šos lēmumus par administratīvo struktūru, efektivizē viņu un atrod to ceļu. Šis pusgads tam ir arī paredzēta līdzekļa piešķirt no valsts puses, ja administratīvās struktūras izmaiņas tiek veikts, ir kāda papildus izdevuma veidojās, pašvaldībām ir iespēja to sekt ar līdzfinansē valsts ar valsts palīdzību. Tā kā es domāju, ka mēs to efektu, administratīvās struktūras optimizācijas efektu ieraudzīsim pakāpeniski, tas kopumā ieskaitot kapitāla sabiedrības aizņems apmēram 1,5 gadu no 1. Jūlija, jo kapitāla sabiedrība reorganizācija prasa vēl ilgāku laiku, tur likums nosaka procedūru, tur kreditoru apzināšana un tam līdzīgas lietas, kas uzliek laiku, bet jau nākamā gada budžetā būs pirmais efekts no tā, ka administratīvās struktūras, īpaši tās, kas nodrošina atbalsta funkcijas, grāmatvedība, juristi, iepirkumu speciālisti. Pašvaldība tagad ir tikai viena. Visi iepirkumi viņam ir jāorganizē kopā. Likums nosaka viņai. Nevar dalīt iepirkumus un likums to aizliedz. Ja? Un tas nozīmē, ka būs viena iepirkuma daļa. Tiks efektivizēta grāmatvedība. Nu, šis pusgads tiek veltīts tam, lai to izdarītu. Lietvedības sistēmas ir jāpieno grāmatvedības sistēmas. Kāds ir jūs skatījums uz pašvaldībām kopumā? Ir izdevies kaut ko jau ietaupīt? Nē, nu noteikti, kad tajā virzienā neapšaubām strādā visas pašvaldības, saskarās ar to, ka tā, protams, atsevišķos gadījumos arī sociāla problēma un tā, bet es te gribētu varbūt divas lietas piezīmēt. Pirmā, kad administratīvo izdevumu samazināšana bija mazākais efekts no reformas. Citas, tas ir nozara izdevumi, izglītības izdevumi, sociālie izdevumi, infrastruktūras izdevumi un viņu izmaiņas, kas ir saistīts, ir lielais efekts. Administratīvās, protams, kad ir zinām cerība, ka viņi samazināsies un atsevišķos jomās, ļoti precīzi, kā Pūtas kungs teica, tieši tā arī notiek. Taču es gribētu pievērst uzmanību iepriekšējās reformas pieredzei, kad arī sākumā domāju, kad administratīvi izdevumi samazināsies un pēc tam izrādījās, ka viņi pieauga. Un es paskaidrošu, kāpēc viņi pieauga. Tāpēc, kad veicot reformu, vienmēr gribas pilnveidot sistēmu. Un tas ir saistīts ar to, ka grib tos pakalpojumus, visādu veidu pakalpojumus, pacelt jaunā kvalitātē. Tas ir cilvēkus nomaina, pieņem, teiksim, mācītākus juristus, mācītākus arhitektus vai kādus citus cilvēkus, kam ir pamatojums tam, ka pakalpojumi kļūs labāki. Nu, bet tā, ka saskaita to visu kopā, tad iznāk pieaugums.
Un tāda tīra vērtējuma varēs dot pēc dažiem gadiem, pat īstenībā varbūt pat vairāk nekā pēc 4 gadiem, jo tas process iestiepjas garumā, nevar tā uzreiz nocirst visu, un tā kā mēs redzējām Dagdā. Nevar kā uzreiz tā nocirst. Kā jūs domājat, un tad, būs mums kāds samazinājums tās pašvaldību izdevumos, vai atradīsim vēl labāku speciālistu un iztērēsim vēl vairāk naudas? Es savā ziņā piekrītu nedaudz tam, ko teica Puķu kungs. Pirmkārt, man šķiet, ka mums ir, kā mēs vispār mēram administratīvi teritoriālās reformas ieguvumus vai rezultātu, noteikti skatīties tikai uz budžeta lapiņu, cik mēs iekonomējam, pieņemsim, administratīvajiem izdevumiem vai citiem izdevumiem, un tas nenovedīs ne pie kādām labām reformām. Jā. Tas noteikti nav tas, viens no reformas bet, mērķiem. Protams, ka tam ir savs svars, bet mums ir jāskatās tas kontekstā ar to, ko tas nozīmē, kādu efektu tas dod iedzīvotājiem šajā pašvaldībā attiecībā uz to pakalpojumu pieejamību, un kvalitāti. Otra lieta uz pārvaldes pašas kvalitāti, uz to, cik, kā mainās sabiedrības uzticība pašvaldībai, kā mainās sabiedrības līdzdalība, pieņemsim, dalība vēlēšanās un tā tālāk. Tie ir tie, nu, vieni no rezultātiem. Puķkungs pieminēja iepriekšējo reformu, bet arī Eiropā, citās valstīs, kur mēs esam, nu, pēdējos 10-20 gados ir bijušas līdzīgas reformas, administratīvie resursi nav tā samazinājums, šo resursu nav tāds a priori iznākums. Mēs nevaram runāt, kad šīs reformas pie tā noved, un vai tam vispār būtu jābūt, nu, tā kā vienam no tiem lielajiem mērķiem. Un kā arī sižetā mēs redzējām, nu, process ir sācies, labi, ka pašvaldības domā, kā strādāt, kā varbūt kaut ko centralizēt, automatizēt. Es domāju, ka šajā brīdī ir ļoti svarīgi skatīties, kas ir tās labās prakses, kas iznāk, un pašvaldībām būt atvērtām, skatīties, ko dara citi, kur var sadarboties, kur var iesaistīt privāto sektoru, nevalstiskās organizācijas, lai tas ieguvums tiešām no šo resursu, nu, kaut kādas optimizācijas būtu šie labākie pakalpojumi. Grafakungs, 3 mēneši. Jau pagājuši kopš reformas stājusies spēkā, nu, pašvaldības vien apzina un iesāk darbu, vēl pusotras gads būs nepieciešams, lai tiktu galā ar kapitāla sabiedrībām, ko tas liecina no tāda pārvaldības viedokļa. Tas ir okay vai vajadzētu tā kā ātrāk? No pārvaldības viedokļa, protams, tās funkcijas, kuras ir ļoti radnieciskas, viņas vienkārši jāskatās, kā iegūt vislielāko efektu. Nu, zināmā mērā var piekrist, ka pats par sevi administratīvo izdevumu samazināšana jau nevairos efektivitāti. Un, ja pētījumi rāda, ka valsts pārvalde kopumā ir 2-3 reizes mazāk efektīva pret privāto sektoru, tad droši vien tas darbinieku skaita jautājums nav vienīgais, kas to nosaka. Bet arī par kapitāla sabiedrībām es atradu vienu ļoti labu piemēru Lietuvā, kur pirms iestāšanās OECD bija 42 vietējie meža uzņēmumi. Un tad, kad valsts stājās OECD, tā viena no prasībām bija, nu, ka tas tomēr nav efektīvi, ka vajadzētu izveidot vienu valsts līmeņu uzņēmumu, līdzīgi kā mums ir Latvijas valsts meži. Nu, tad iedomājamies, mums būtu katrā novadā mazie vietējie valsts meži. Un kas rezultātā sanāca, kad līdz pat 7% samazinājās iepirkuma cena, respektīvi uz šo apjomu ir ietaupījums, cik mēs samaksājam par iepirkumiem. Pa 5% samazinājās administratīvās izmaksas, kas ir grāmatvedība juridiskais atbalsts, kas ir tieši attiecināms uz pašvaldību līmeni, 18% mazāk darbinieku skaists, un par šo ietaupījumu, par 7% varētu pieaudzēt algas, kas vidēju atalgojumu palielināja par 31%. Respektīvi, ko šis piemērs parāda, ka apvienojot vai centralizējot tās funkcijas, ko var centralizēt, jo ne visos gadījumos tas būs iespējams, un tas būs vislabākā efektīvākajā veidā, ir, nu, skaidri redzams, ka šis ietaupījums var būt naudas izteiksmē, vai 3 mēnešos to visas funkcijas var iziet cauri, saprast, kā katrā novadā tas ir bijis. Nu, droši vien tas laiks ir pa īsu. Nu, nevar sagaidīt, nu, tik īsā laikā šos rezultātus, bet es domāju, ka šis ieskriešanās ceļš vai posms arī nedrīkst būt bezgalīgi garš, un arī kapitāla sabiedrības. Nu, es esmu apskatījis jaunu izveidoto Ropažu novadu, kur saplūda 3 pašvaldības, nu, tad respektīvi jau vēsturiskajā Ropažu novadā ir viena kapitāla sabiedrība, kas dara visus uzdevumus attiecībā uz ūdens saimniecību, nama apsaimniekošanu, uz atkritumu jautājumu risināšanu. Garakalnē tās bija 3 un Vangažu 2.
Nu, respektīvi, mēs redzam, ka ir radnieciskas funkcijas, bet dažādā veidā šīs kapitāla sabiedrības tik darbinātas. Mums ir vieta izaugsmei un ir pagaidām vēl arī laiks to izdarīt. Mēs pēc īsa brīža turpināsim. Esam atpakaļ redījumā Aklā zona un runājam par pašvaldību reformu. Kā ir ar šo reformu, cik tā ir labi sagatavot, ja, piemēram, Dobelē ir jāpieņem speciāls cilvēks darbā, kurš ir bijušais varam darbinieks, lai palīdzētu pašvaldībai ar reformas ieviešanu, Pūtiskungs? Kā reforma ir sagatavot, ja ir vajadzīgs speciāls cilvēks tāds ieviešanai? Es nezinu konkrēto Dobeles situāciju, kāpēc viņi tādu lēmumu pieņēmuši. Viņi droši vien ir viena no retiem, kas tādu lēmumu pieņēmuši. Skaidrs, ka reorganizācijas noteikti diezgan plašas. Un reorganizācija vadībā ir vajadzīgs cilvēks. Pēc likuma tas ir tā ir funkcija, kas uzticēta arī izpilddirektoram veikt. Likums to skaidri nosaka. Un ja ir vajadzīga izpilddirektoram palīgi, tas jau nav nekas slikts pēc savas būtības. Cits jautājums ir, vai pašvaldības pirms reformas, pēc tam, kad tā tika pieņemta Saeimā un tomēr tā tika pieņemta gadu pirms tā stājās spēkā, vai tās, kas pašvaldības vai viņas strādāja kopā, gatavoja kopīgu piedāvājumu, skatījās uz priekšu. Un te man jāpiekrīt, man liekas, sižetā izskanējušai, iepriekšējā sižetā izskanējušai, pieņēmu, ka daudzos gadījumos labāk piedāvāja neko nemainīt. Tagad, kad, protams, ir sanākusi reālā situācija un kopā ir jāstrādā, tā vairs nevar, jo budžets ir jāveido kopīgs, tāpat pieauga vajadzības, prasības, jārēģē uz to, ko pašvaldības politiķi ir solījuši vēlēšanās nu pat, un lai to visu apmierinātu, izrādās, ka tāpat kā bija pirms tam sādāt nevar. Un tas jau ir tas pozitīvais efekts, tā kopā būšana rada to sajūtu, ka tam ir arī kopā jāapsaimnieko visu šī teritorija. Un ja Dobelē šim, lai nonāk līdz šai domai, ir vajadzīgs kāds palīgs, kuram samaksā algu uz laiku, es domāju, tās ir maz izdevumu kopumā ņemot. Puķikungs, cik pašvaldības ir izdarījušas labi mājas darbu gatavojoties reformai, vai arī, būs vēlēšanas, tad skatīsimies, kurš vinnēs, tie tad arī lai ar to cīnās? Jā, bet tas ir ļoti svarīgi, jo ir ļoti svarīgi, lai izpildvara būtu tāda, kas ir spējīga pildīt, politiskos uzstādījumus. Politiskie uzstādījumi radās no vēlēšanām, jo vēlēšanās izveidojas jauns kaut kāds politiskais līdzsvars starp tiem, kas gan starp jaunajiem, kas iesaistījās šajās vēlēšanās, gan starp arī starp varbūt vecajiem, kas pārstāvēja dažādu teritoriju intereses. Līdz ar to ir acīm redzam, ka tajās teritorijās, kur maz kas nomainījās, tur iespējams lielākā mērā ņem vērā to iepriekšējo plānu. Bet citās teritorijās, kur kaut kas mainījās, vai arī kur nenotika, teiksim, satversmes tiesas lēmumu, tā kā bija iecerēts, tur droši vien vairāk nākās mainīt. Tanī brīdī, kad ieteica iepriekš to plānu sagatavot, jau bija iepriekš skaidrs, ka viņš noderēs kā vadlīnija, bet ka viņš izpildīsies tikai daļā pašvaldība. Tur nav ko brīnīties. Bet tad tajās pašvaldībās, kurās nebija satversmes tiesas iejaukšanās nepieciešamība, tās ir sagatavojušās reformai? Redziet, šī brīdī man nav zināma, tāda kaut kāda statistika vai citas lietas, arī organizācija, kuras pārstāv, mēs šai brīdī nedrīkstējām vienkārši jaukties iekšā kaut kādā veidā pašvaldību lietās, jo politiķi tikko ir sanākuši. Politiķi, tad, kad viņas ievēlē, izskatās ļoti gudri vienmēr un visās valstīs, un ja jūs tagad līdīsiet un viņiem dosiet kaut kādas padomas, tas ir nelaikā. Šis nav risināms ar pamācīšanu vai kādu citu lietu, bet ministrija bija sagatavojis labus metodus. Pašvaldībās viņi ir strādājuši un sagatavojušies, vai viņi ir gaidījuši vēlēšanas un tad jau redzēs? Es domāju, atšķirībā no iepriekšējā kaut kāda laika perioda šajās vēlēšanās bija diezgan liela tā politiskā konkurence, līdz ar to arī tā politiskā dinamika ir mainījusies reģionos, un tas ir neapšaubāmi novedis pie tā, ka tur ir politiskiem spēkiem ir kaut kādi tā solījumi, ko viņi ir devuši, ko viņi cer, ka viņus balstoties uz tiem pārvēlēs noteikti sabiedrības grupas, iespējams, ka viņi varbūt pārstāv kaut kādas konkrētas apdzīvotas vietas, konkrētas cilvēks, kam viņi ir kaut ko solījuši, un visu šī dinamika noteikti ietekmē to, kā šie te varbūt kaut kādi sagatavas iepriekšējās un viss, kas tika plānots, kā tas tiek realitātē īstenots, un plus vēl tur nāk klāti pašvaldības ir lielākas, ir vairāk resursu, ir dotācijas, ir kaut kāds spiediens, nāk Saeimas vēlēs
vēlēšanas, kas tām partijām, kas ir nacionālā līmenī, atkal viņas vairāk pieskata varbūt to, kas notiek pašvaldībās, un vienkārši tā, varbūt tā vēlme vai tas kārdinājums pieņemt vienu vai otru lēmumu, kā šos resursus izlietot, ir nu, tāds varbūt pārāk liels, ja? Un tas ir tāds kompromiss, un uz tā rēķina arī, es domāju, teiksim, tā lēmumu, ietekmi uz efektivitāti un kaut kādiem pakalpojumu kvalitāti un resursu samazinājumu arī var, var būt. Tā kā, bet es vēlreiz saku, ka šeit mēs esam sākumā, kopumā tā reformas ietekme un, un paldies, ka viņi tika vispār novest līdz galam. Varbūt viņa tur nav varbūt iesākusies pilnīgi perfekti, bet es domāju, ka tas ir sākums un tie politiskie iegūmi noteikti, tās lietas, ko jūs pieminēju, noteikti ir ļoti nozīmīgas priekš Latvijas, priekš tā, kā līdz šim viss tā situācija ir gājusi un es paredzu, ka, teiksim, ka viņi varētu būt diezgan nozīmīgi arī, teiksim, ja mēs mērītu pēc kaut kādiem 4, 10, 20 gadiem. Bet tās ir lietas, ko mēs varam mērīt iepriekš, ka tā reforma būs, ka tās stāsies spēkā 1. Jūlijā. Turklāt, nu, vairumā pašvaldību tie paši spēki arī ir saglabājuši vadību. Viņi varēja labāk sagatavoties. Grafkungs, kā jūs domājat? Nē, nu, noteikti. Nē, sagatavoties vienmēr var labāk par to, to jautājumu vispār nav. Un es domāju, tā arī tā atšķirība pakalpojuma kvalitāte no novada uz novadu. Nu, viņa tur ir. Nu, tiem, kad ir īpašumi vairākās vairākos novados, kuriem ir saskara ar, ar būvvaldu, ļoti labi var salīdzināt, kā, cik ātri vai cik efektīvi, cik saprotami strādā viena vai, vai otra būvvalda. Nu, līdz ar to tas ir pa procesiem, un tas uzsvars ir veicot šīs reformas vai pārskatot funkcijas, centralizējot, meklējot sinerģijas, kur ietaupīt, un, un, un ir jābūt šim klientam centrā. Un, un tas, kas varbūt izskanēja arī sižetā, ka nu, mēs tagad skatīsimies, lai būtu tā kā miers un lai visi būtu apmierināti un lai neviens nebūtu aizskarts, ka mēs veicam tur iekšējās reformas, bet nu, klients jau ir centrā, tas pašvaldības iedzīvotājs, kuram ir kontakts ar, ar, ar pašvaldību. Un, izejot no šī scenārija, nu, tad arī klientam ir jāpalūdz vai jāprasa, kas ir tas visefektīvākais veids, kādā tu sagaidi šo, šo kontaktu ar pašvaldībām. Un šeit gan jāsaka, šiem 3 mēnešiem to varēja darīt visu laiku, es domāju, tās prasībām tādām vajadzētu būt, bet šobrīd, kad tie visi kauliņi pamasti gaisā, mums ir transports, mums ir izglītība, mums ir kultūras jautājumi, iepirkumi, juridiskais virziens, nu, ļoti daudzas šie, šie virzieni, kur jāpieņem ir politisks lēmums, kā mēs dzīvojam tālāk, bez datiem, bez nu, tādas analīzes, tas būtu ļoti pat riskanti. Pazaudēt kaut kādas tiešām labas iestrādes, kas strādā, kas ir veiksmīgāk vienā novadā un varbūt netik veiksmīgi citā novadā, kas ir apvienots. Politisks lēmums pašvaldībām esot nepieciešams sociālo atbalsta sistēmas sakārtošanai. Likuma grozījumi esot vajadzīgi. Vai to nevarēja zināt iepriekš? Nu, nu, pirmkārt, kad reforma tika pieņemts, tika paredzēts, nu kā, nu ir skaidrs, ka ir sociālo pakalpojumu, sociālās palīdzības sistēmā ir brīdis līdz 30. jūnijam, kur darbojās iepriekšējie saistošie noteikumi, kārtību, kādu atbalstu var saņemt, un tad iestājās 1. jūlijs, un ir jauns novads, un ir vajadzīga jauna kārtība. Skaidrs, ka pirmā dienā viņas visas nepieņems, par to droši vien būtu ilūzija. Tad bija vajadzīgs pārejas periods. Tobrīd, kad pieņēma reformu, vienošanās bija par 3 mēnešiem pārejas periodu, nu, pēc pašvaldību tādu uzstājīgu lūguma atkārtot, un arī šo termiņu pagarināja faktiski līdz budžeta jaunajam gadam, iedodot vēl 3 mēnešus pirmkārt sakārtot sistēmu, otrkārt, nu, tomēr pašvaldībām ir diezgan grūta situācija, ka 9 mēneši no 12 mēnešu budžeta ir iztērēti. Pēdējos 3 mēnešos ieviest jaunus pakalpojumus vai viņus pilnībā novienādot. Skaidrs, ka ar 1. janvāru nevar būt tāda situācija, ka vienā novadā, vienā pagastā dzīvojuši cilvēki saņem viena līmeņa pakalpojumus, otrā pilnīgi cita līmeņa pakalpojumus. Tur jābūt ir tas neatbilst satversmei, tas ir jānodrošina vienāda kārtība. Un šeit šī vienādā kārtība, kurā virzienā tiks izlīdzināta, vai cilvēki var būt pārliecināti, ka tas atbalsts, kas viņiem bija, arī būs, vai tagad izlīdzināsies iespējams uz slikto pusi? Nu, šis patiesībā ir tātad ir pakalpojumi, kur valsts, sociālajie pakalpojumi, sociālās palīdzības veidi, kur valsts tos precīzi ir definējis un pateikusi, ka pašvaldībai ir jānodrošina. Ja, bet tie, kas ir bijuši, piemēram, pašvaldības pašas iniciatīvas pašvaldības pašas iniciatīvas gadījumā, šis ir ļoti politisks jautājums, ko jūs uzdodat. To vēlētājiem bija jājautā deputātu kandidātiem pirms vēlēšanām un jāsaka, kāda tad būs tā sistēma, ko jūs mums ieviesīsiet. Jo likums nedrīkst noteikt, tas ir pareizi, ka šis ir gadījums, šis ir pašvaldības pašas iniciatīva, pašvaldība pati izšķirās un pasaka, būs tā.
būs tāda kārtība. Ja? Un šeit ir, tas ir politisks jautājums pēc savas būtības. Un, nu pat kā pirms 3 mēnešiem visiem vēlētājiem bija iespēja pat drusku vairāk, 4 bija vēlēšanas bija jūnija sākumā, bija iespēja pajautāt deputātu kandidātiem, bet ko jūs ieviesīsiet? Kā būs? Būs vai ir vai būs tā kā vienā mūsu pagastā vai tur vēsturiskajā novadā bija, kad bija tas un tas, vai būs tā kā arī otrajā? Un politiķiem bija jāatbild tajā brīdī. Cik daudzos gadījumos mēs pajautājām, kā vēlētāji šo? Tas arī drusku ir jautājums mums, kā vēlētājiem, mūsu atbildībai. Ja, skaidrs, ka politiķi daudzreiz arī ir teikuši un ir solījuši konkrētas lietas. Es domāju, tās konkrētas lietas viņi ir izpildījis. Bet nu, šur tur viņi nemaz nepateica nepako par to. Vēl viens likuma grozījums, kuras virza vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, ir līdz 25. Gadam apvienot. Daugavpili, Jelgava, Liepāja, Rēzekne un Ventspili apvienot ar to novadiem kopā. Ja lielākā daļa šo pilsētu un novadu jau sadarbojas un strādā, tad Rēzeknē ir diezgan liels nesaskaņas. LRT sagatavojuši sižetu. Rēzekne, Daugavpils, Jelgava, Ventspils un Liepāja ir tās valsts pilsētas, kuras vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija rosinājusi apvienot ar tām blakus esošajiem novadiem, lai arī paredzēts, ka tas varētu notikt vien 2025. Gadā, jo šobrīd te jau visās minētajās pašvaldībās tiek strādāts pie kopīgu plānošanas dokumentu izstrādes. Izņēmums gan bija Rēzeknes pilsētas un Rēzeknes novada pašvaldības, kur dažādu domstarpību dēļ sekmīga sadarbība tā arī neizvēlējās. Tā hronoloģija ir sākusies jau 2020. Gada oktobrī, kad mēs aicinājām Rēzeknes pilsētas vadību un speciālistus organizēt šīs kopējās sarunas. Diemžēl pilsēta uzskatīja, ka viņi ir vadošie partneri, nosaka arī, kā saka, vienpersonīgu lemšanu par jebkuru no jautājumiem. Tikmēr Rēzeknes pilsētas domes priekšsēdētājs Aleksandrs Bartaševičs stāsta, ka līdz šim kopīgām sanāksmēm ar Rēzeknes novada domi neatsaucās, jo tajā joprojām nav sadalīti deputātu krēsli. Mums tomēr gribējas tikties ar tiem pārstāvjiem, kas jau ievēlēti vēlēšanas, ja, jo administrācijas pārstāvis, kas bija Monvits Švarts, viņš nu, tomēr pārstāvēja tikai administrāciju. Ministru kabineta noteikumi paredz, ka ilgtspējīgas attīstības stratēģijas un attīstības programmas dokumenti pašvaldībām jāizstrādā un publiskajai apspriedēji jāiesniedz līdz šī gada 15. Novembrim. Tam tika piešķirts arī valsts līdzfinansējums teju 37 tūkstoši eiro apmērā. Tā kā Rēzeknes pilsētas un Rēzeknes novada domas nespēs iekļauties noteiktajos termiņos, viņiem šī nauda ies secen. Nu, finansēsim tad paši. Tur es lielu problēmu neredzu. Manuprāt, galvenais, lai dokuments būtu vai dokumenti būtu izstrādāti kvalitatīvi. Rēzeknes novada domas deputātu vidū ir bažas, ka laikus neizstrādātie dokumenti atstās negatīvu ietekmi arī uz iespēju apgūt nākamā perioda Eiropas Savienības fondu finansējumu. Stratēģiskie plānošanas dokumenti ir kā pamats, lai varētu arī pretendēt uz kādu atbalsta programmu, lai saņemtu finansējumu šo projektu realizēšanai. Un šādu dokumentu nesamību kādā mirklī var arī radīt, teiksim, pamatotas bažas, ka šāds atbalsts var aiziet arī secēt. Vienu naudu palaidām garām, nofinansēsim paši. Pašvaldībām naudu netrūkst. Bet ja mums ir tagad plāns 6 pilsētām pievienot to novadus klāt, kāpēc to nevarēja uzreiz paredzēt? Nu, minētais jautājums šobrīd Saeimas darba kārtībā ir tāpēc, ka ir satversmes tiesas spriedums Ilūksas novada, Nozolnieku novada prasības lietā. Un ir uzdevusi manis vadītā komisija varam veikt, piedāvāt modeli un apspriest to ar pašvaldībām, ko varam arī faktiski ir beidzis pagājušu nedēļu un šonedēļ prezentēs arī piekdienu atbildīgā komisijā šo priešlikumu, kas ir izskanējis arī publiski, kā iespējamais risinājums, jo faktiski satversmes tiesa savā spriedumā ir pateikusi, ka teritorijas ir veidojamas ap attīstības centriem, kas būtu svarīgs princips. Saeima atkāpās no šī principa, kad pieņēma reformu attiecībā uz šiem 5 novadiem un ne tikai. Nu, tas tagad ir priešlikums to labot satversmes tiesas spriedumu izpildes veidā.
jebkurā gadījumā būs vajadzīgs pārejas periods, jo visās šajās teritorijās ir ievēlēts jaunas pašvaldības un iedzīvotāji savu politisko gribu ir pauduši un būtu nepareizi, nav neviena pamata viņu gribu šobrīd mainīt. Nu, 25. Gads ir pašreizējais varam priešlikums, iespējams, ka Saeimā šis periods būs vēl garāks. Kāpēc var viņš būt garāks? Tāpēc, ka ir arī faktiski uzdevums jau šobrīd likumā, jau arī sižetā pieminētais, pašvaldībām, kas ir tāda valsts pilsētām un ap tiem esošajiem novadiem, jau šobrīd strādāt attīstības plānošanā kopā. Vairumā gadījumu tas patiešām notiek, un tur notiek intensīvs darbs pie attīstības programmas sagatavošanas, tur ir nianses un jautājumi, par to nav šaubu, tas ir faktiski pirmā pieredze šāda, tā varētu teikt, obligāta sadarbība pašvaldību griezumā, kur meklē vēl to līdzsvaru, kā to atrast, bet vairums meklē to līdzsvaru, tiešām Rēzekne bija tā kā uz pauzes, tas nekāda kustība nebija, nu, šķiet politiska apsvēruma dēļ. Nu, es ceru, ka nu, tas likuma norma turpinās strādāt, pašvaldībām viņš būs jāizpilda, to kontrolēs gan ministrija, gan, protams, arī tiesai iespējams kontrolēt to iespējams. Vai mēs to varam uzskatīt par uzlabojumu reformas īstenošanas procesā, vai tā ir kļūda, kur tagad tiek labota? Kam ir viedoklis? Ja drīkst, es vispirms gribētu pieminēt nu, mazliet to diskusiju, kas bija Saeimā un kur arī piedalījās pašvaldības. Tā galvenā ideja, kāpēc negribēja apvienoties, bija sekojoša, ka ja, piemēram, Ventspils novadā ir savs budžets un Ventspils pilsētā ir savs budžets, tad nav iespējams pārcelt tos līdzekļus no viena uz otru, proti vienu izmanto vienā teritorijā, otru izmanto otrā teritorijā. Apvienojot, rodās risks, no kura baidījās atsevišķos gadījumos abas puses. Pilsēta domāja, ka, lai izlīdzinātu sociālo pakalpojumu līmeni, vajadzēs tagad pilsētas naudu izdalīt pa apkārtni. Nu, bet tā savukārt, baidījās apkārt, visa Latvija, apkārt, kur apkārt, vien tika kaut kas apvienots vai mainīts, visi tāpat baidījās. Šis arguments bija visur. Tad tie argumenti bija ļoti nopietni, kāpēc to noraidīja. Tagad satversmes tiesa nosprieda, ka juristiem ir labāk zināms, kura ekonomiskā teorija ir pareizāka, un nosprieda, ka nepareizā teorija ir tā, no kuras vadījušies satversmes Saeimas deputāti. Un nostādīja patiesībā valsti konstitucionālas krīzes tādā, nu, tā kā priekšvarā. Pat valsts prezidents piedraudēja, ka viņš atlaidīs Saeimu. Šajā situācijā tiesa minēja to, ka attīstības centra neesamība ir iemesls. Variants, kad tos centrus apvienos, atliek šī jautājuma realizāciju uz 4 gadiem, un šajā laikā patiešām, tai skaitā nākamajai Saeimai, noteikti ir jāizvērtē, vai patiešām ir labāk vai nē, jo mums pašlaik ir eksperiments, mums trīs valsts pilsētas ir izveidotas, kopā ar apkārtējo teritoriju, attiecīgi 7 valsts pilsētas bez, un šī pieredze uzkrāsies nākamo gadu laikā, un galu galā tas ir vēl nākotnes jautājums, bet attiecībā uz sadarbību, protams, ka sadarbība ir visādi jāstiprina, droši vien tur bija politiskās kaut kādas nu, konkurences jautājumi. Bet tad mums 7 domes turpinās strādāt kā eksperiments. Tā sanāk? Nē, nu tas jau nekāds eksperiments nav, viņš ir eksistējis 30 gadus. Jūs pats tikko minējāt, ka tas ir eksperiments. Un neviens nevar pierādīt, ka tas ir sliktāk. Pašlaik ir izvēle, kad 6 pilsētas no 10 ir izvēlējušās, ka viņas grib būt atsevišķi, brīvpilsētas. 3 pilsētas no 10 ir izvēlējušās, ka viņas grib būt kopā. Tas ir atbalstīts Saeimā, un tagad ir lēmums, ka visu to apvienot. Šis lēmums visu to apvienot atrisina konstitucionālās krīzes problēmu un iedod laiku paskatīties. Ļoti iespējams, ka tas attaisnosies, un tādā gadījumā visi piekritīs, ka tā tam arī jābūt pēc 4 gadiem. Kā šīs nesaskaņas un šādi eksperimenti ietekmē investīcijas un to, vai mums vispār izdodas piesaistīt līdzekļus, piesaistīt fondu naudas, Eiropas naudas, jo arī tas tika minēts kā viens no argumentiem, kas būs tas ieguvums no reformas. Grafkungs, kā jūs domājat?
Nē, protams, ja ir neskaidrība, tad neviens tur neriskēs ar savu naudu attīstīt vienalga, vai tas ir ražotnes vai kas cits, tur, kur ir pilnīgi nenoteiktība, kas sekos. Nu, tad investoriem ir nepieciešama skaidrība par to, kāds ir konkrētās teritorijas attīstības priekšnoteikumi, kādas ir sadarbība, kāda ir infrastruktūra, publiski pieejamā un citi faktori. Tā kā, nu, šeit vispār ir jautājums par tālākiem novadiem, kā piesaistīt ražojošus uzņēmumus, kas var radīt darba vietas, ko visi sagaida. Un tie piemēri jau ir bijuši ļoti skaudri, kur paši iedzīvotāji protestē pret dažādu uzņēmumu izveidošanu, tāpēc, ka tas ir šeit pat pie manas sētas, un es nevēlos vai nu kādu fermu vai ko citādi. Bet ir arī labi piemēri, piemēram, kā Kerhers ienāk Latvijā un izvēlās pašvaldības, kur savu sažotnes būvē. Tā kā skaidrība ir jābūt, un viennozīmīgi lielāka skaidrība veicina plašākas izvēles iespējas, un pašvaldībām tad ir jāpiedāvā sevi kā potenciālo vietu, kur šie investori var ienākt. Un tas ir konkurss, tas ir tas, kādā veidā pašvaldības paša sevi nodefinē savu vietu, lomu un proaktīvi aicina uzņēmējus attīstīt savu biznesu tur. Un tas nenotiek tā, ka pēkšņi tur rindā kāds nāks un gaidīs. Ko mēs varam sagaidīt no politiķiem, kuri strādā, nezinot, vai vispār tā doma vēl pēc 4 gadiem būs kādam vajadzīga? Kā jūs domājat? Nu, skatoties uz šo situāciju konkrēto, man šķiet, ka, protams, tur ir politiķiem ir jāizpilda ar saviem lēmumiem tas ietvars, kas viņiem ir dots, bet droši vien nu, jāskatās arī mums tās pašvaldības tagad ir mazāk, viņas ir lielākas, tas nozīmē, ka arī ministrijai būtu jābūt vieglāk, nu, teiksim, uzraudzīt, kā pašvaldības izpilda to, kas ir noteikts noteikumos un likumos, vai ne, un tā kā kaut kādus tādus, uz tādiem instrumentiem arī skatīties. Bet es pilnīgi piekrītu to, ko kolēģi teica, ka nu, tā ir tā konkurence, vai ne, un tām pašvaldībām jāsaprot, nu, jo cietīs jau vai iegūs tie iedzīvotāji, kas tur dzīvo, un jautājums ir par to pakalpojumu kvalitāti un tām iespējām. Valsts kontrole administratīvu teritoriālo reformu ir nosaukusi par vienu no savām prioritātēm. Par to runāsim jau pēc īsa brīža. Turpinām raidījumu Aklā zona. Runājam par pašvaldību reformu. Valsts kontrole atzinusi, ka administratīva teritoriālā reforma būs viena no tās prioritātēm. Tagad paskatīsimies, ko saka valsts kontrolieris Rolands Irklis. Mēs arī uz priekšu plānojam revīzijas, kas ir kontekstā ar administratīvu teritoriālā reformu. Un viena revīzija jau šobrīd ir sākta, proti tā ir revīzija par pašvaldību personāla politiku. Un tā ir interesanta revīzija tieši arī šīs reformas kontekstā, jo viens no reformas mērķiem, protams, bija arī optimizēt pašvaldību darbu, proti, piemēram, tas pats administratīvais resurss, kas kādreiz bija daudzās pašvaldībās, tagad varētu nepieciešams mazāk. Nesen dzirdēju vienu piemēru, kur, nu, tie, piemēram, sabiedrisko attiecību speciālisti ir palikuši iepriekšējā apmērā un daudzumā, un attiecīgi tie ir jautājums, vai tomēr pašvaldībai nav jāsāk skatīties uz to, kad tik liels sabiedrisko attiecību speciālistu skaits apvienotajā pašvaldībā nav vajadzīgs, kā tas bija katra atsevišķā novadā, un tagad vienkārši solicis ir kopā, tā kā valsts kontrole vērtē šo te personāla politiku, kādā veidā tā tiek veidot, kā personāla daudzums tiek noteikts, kā tiek veidot atlīdzības politika, vai tie sasaistīts ar mērķiem, uzdevumiem un tā tālāk. Tā kā šī ir viena sadaļa, kas jau ir sākta, un kur mēs revīziju veicam. Otra revīzija, kas mums drīzumā ir plānots, ko mums drīzumā ir plānots sākt, ir saistīta ar pašu reformu un pašvaldību reorganizāciju. Proti, kā ir veikta šī reorganizācija, kā tiek veidotas jaunās pašvaldības struktūras, cik tā struktūra ir sadrumstalota, jo nu, viens ir, kad ir centrālais aparāts pašvaldībai, bet, protams, kad lielā novadā ir vajadzīgs arī apakšstruktūra vienības tuvāk cilvēkiem, tuvāk iedzīvotājiem. Tā kā šī ir otra revīzija, kur mēs skatāmies, pati kā reorganizācija ir notikusi, kā tā ir organizēta un kā ir izveidotas šīs jaunās pašvaldības struktūras un kā tie pakalpojumi pašvaldības tālāk tiek nodrošināti iedzīvotājiem. Tā kā šīs ir tādas divas aktuālās revīzijas, nākotnē noteikti varētu sekot vēl, jo šīs tādas diezgan lielā mērā tehniskas par to, kā tad personāls tiek organizēts, kā tā struktūra tiek organizēta un ir veikta reorganizācija, bet nākotnes revīzijas valsts kontrola droši vien, ka veiks arī skatoties, vai ir sasniegšie mērķi, proti svarīgi mērķi bija arī, kad iedzīvotājiem pakalpojumi kļūst arī pieejamāk un kvalitatīvāk,
apvainojot novadus, kad noteikti mēs arī fokusēsim savu uzmanību uz to, vai ir sasniegt šis reformas mērķis un vai tā pakalpojuma pieejamība vai kvalitāte ir uzlabojusies vai palikusi nemainīga, nu, cerams, ka nav pasliktinājusies. No vienas puses var jau pašvaldības saprast, ir desmitiem saistošo noteikumu, kur ir jālabo, jāpieņem jauni, ar kuriem jāstrādā, kurš tad iestē brīdī sabiedrisko attiecību speciālistus pārskaitīt, gan jau līdz viņiem kaut kad vēlāk nonāksim, bet kā kliedēt bažas cilvēkiem par to, ka tā pakalpojuma pieejamība tagad varētu attālināties. Mēs jau iepriekš dzirdējām, nu skaidrs, ka grāmatvedības tur nebūs, protams, nevajag, nebūs tur vēl kaut kā, nebūs vēl kaut kā, nebūs arī, piemēram, bāriņu tiesas. Kā mēs varam būt droši, ka tie cilvēki nepaliks kaut kur vēl vairāk nomalēt sevišķi, ja tajā vietā iespējams pašvaldība bija tūtam, ka vienīgais darbdevējs? Nu, pirmkārt, tā ir diezgan dramatiska situācija, ja pašvaldība ir vienīgais darbdevējs. Acīm redzot, pašvaldībai nav izdevies savu teritoriju attīstīt tā, lai tur būtu ekonomiskā vilkuma piedalītos. Un te nevar attaisnoties ar kilometriem no Rīgas, jo ir blakus tādas teritorijas, kur tomēr attīstība notiek. Un vidē ņemot tomēr lielākās teritorijās, un tīpaši tajās teritorijās, kurās ir attīstības centri, investīcija apjoms ir vidēji lielāks nekā tur, kur tādu nav. Bet tas faktors, kas kā nomierināt cilvēks par to, vai tie pakalpojumi būs pieejami. Nu, pirmkārt, ir ļoti daudzi pakalpojumi, kur faktiski likumi jau nosaka to pašvaldības pienākumu nodrošināt visā teritorijā. Ko tas praktiski nozīmē? Tas vienmēr nenozīmē, ka cilvēks darbinieks, kas to pakalpojumu sniedz, sēž konkrētā apdzīvotā vietā. Ir daudz metodas, kā to izdarīt pie tam daudz efektīvāk, un domāju, ka nākotnē aizvien biežāk tās tiks izmantotas nesēžot konkrētā vietā līdzīgi, kā mēs varam novērot ar privātiem pakalpojumiem, attālināt citos veidos, gal galā kā atkal pirmajā sižetā pieminēt iekšējais pakalpojums sniedzējs, informācijas sistēma uzturētājs teritorijā novadā saņem ziņu, zvanu, ka ir kaut kāda problēma, brauc un atrisina. Tā jau nav obligāti, viņam nav jāsēž noteiktā vietā, īpaši ja noslodz nesavācās. Tā kā jautājums ir par to, nu droši vien es personiski uzskatu, ka te būs ļoti izteikta politiska motivācija nodrošināt pakalpojumus visā teritorijā, tāpēc ka vēlētāji to pieprasīs un pašvaldības, kas ir vēlētas, kā struktūras, viņām būs iekšēja motivācija nodrošināt tomēr jebkur teritorijā. Un kāpēc es ļoti par to neuzprotu? Ir matemātiski, ja tas ciemats iepriekš nodrošināja, es nezinu, piemēram, 40% balsu tai pašvaldībai, tad tagad tā ciemata problēmas dos varbūt ne vairāk kā 4%. Es jums zinēšu piemēru vienkārši. Nu, mums jau redzēja tā iepriekšējā reforma, 9. Gada reforma nebija tāda, ka visi novadi izveidotie bija vienādi. Bija maziņi, vidēji un lieli, kas aptver bijušo rajonu, kā tagad ir absolūti vairums pašvaldību izveidojušās. Nu, pieņemsim tas pats Gulbenes novads, kas tika izveidots iepriekšējā reformā jau patiesībā vecā rajona robežās. Vai tad tur kādā vietā nebija pieejama sociālai pakalpojumi vai sociālā palīdzība, jo projām nav pieejama, kādā pagastā nevar iedzīvotāji dzīvo un nezin, ka ir sociālais darbinieks. Tur ir viena bāriņties, vai viņi nespēja to teritoriju apkalpot. Skaidrs, ka viņi spēja, nav nekādu tādu priekšrocību, kas būtu bijuši šie dažādi. Ir tik labi. Nav cilvēku, kur paliks tiešāmais odars. Kā vienmēr ir daļa taisnības vienā viedoklī un daļa otrā viedoklī, bet ir pilnīgi skaidrs, ka tās problēmas eksistē. Paldies Dievam eksistē arī iespēja vākt datus, pagaidām viņi nav likvidēti, atšķirībā no iepriekšējās reformas, jo eksperimentālā statistika vāc 34 datu kopas arī pa iepriekšējām pagastu un pilsētu teritorijām. Tas nozīmē, ka varēsim skatīties un varēsim skatīties regulāri, kas notiek, kā mainās cilvēku plūsmas, kā mainās viņu darba algas, kā mainās viņu pensijas, kā mainās viņu izglītības līmenis un vairākas citas lietas, un kas ir saglabāts. Mēs to pētīsim, kad mēs Līdz ar to varēs būt konkrēta saruna. Un te ir vēl svarīgi tas, ka mēs it kā mazliet steidzamies uz priekšu. Mēs domājam, ka reforma ir pabeigta, ir teritorijas noteikts. Bet galvenie jautājumi, izšķirošie jautājumi, proti jauno funkciju klāsts, jautājums par iedzīvotāju līdzdalību, jautājums par iedzīvotāju padomēm, tie vēl ir mazliet karājās gaisā, vēl nekas tas no tā nav ieslēdzies. Līdz ar to neapšaubām pacelsies jautājums par to, ka teritorija ir dažāda, kad atsevišķās vietās izpaudīsies izteikts nomals efekts un citās nē,
kad atsevišķās šķietām nomalēs varbūt piesaistīs uzņēmējus un tur kaut ko sakārtos, varbūt citās vietās atradīs citu un vēl kaut kādās citās vietās tas nebūs. Un tā būs ļoti, ļoti nopietnā problēma, kas nozīmē to, ka mūsdienu terminoloģijā runājot katru novadu, vismaz lielākos novadus, ir jāskata arī reģionālās attīstības aspektā. Tas nozīmē, ka Grafkungs, kā jūs domājat, vai šādās nomalēs ir cilvēkiem cerība sagaidīt, ka kāds kaut ko izpētīs un sameklēs, vai tagad nu, pašiem jāķerās pie lietas? Tas, kas ir droši vien svarīgi iedzīvotājiem, saprast, kā tā schēma darbosies. Ja man ir vajadzīgs kāds pakalpojums, vai man ir jāiet, vai es varu zvanīt, vai tas ir tikai noteiktajās dienās, tad skaidrība par to, kur konkrētais pakalpojums vai tā interese tiks nodrošināta. Jo ne visi izmantos digitālos risinājumus, nu, protams, tā tendence pieaug, un daudz cenšas attiecības ar valsti un pašvaldībām kārtot caur Latviju, LV un citiem resursiem, bet daudzi to nedara. Līdz ar to tā skaidrībā ir jābūt. Bet iepriekš es gribēju vienu piebildi, ka tas vissliktākais scenārijs, ka apvienojot pašvaldības, viss paliek pa vecam. Nu, kad nekādas tur līderības, es domāju, politiskās līderības var izpilddirektoru līmenī nu, kaut ko pārskatīt, nu, ka tas tika atlikts kaut kad vēlāk. Mīļā miera labad. Jā, mīļā miera labad, lai nebūtu kaut kādi konflikti. Un tas, ko arī Irkļa kungs valsts kontrolieši teica, man liekas, tās revidējamās tēmas ir ļoti pareizes un personāla politika. Tad, kas reformas ietvaros ir noticis, jo atlikt jau vienmēr var. Un mēs esam ļoti daudzas lietas atlikuši, tāpēc, ka nevar vienoties vai no konsensus par konkrētām reformām. Tā kā ļoti labi, ka beidzot šī pašvaldību reforma ir notikusi teritoriāla reforma. Cerības vai gaidas ir arī ļoti, ļoti augstas, bet ir jābūt arī aktīvai darbībai šos procesus optimizēt, skatīties, kur iespējams centralizēt un tikai neskatīties uz iekšējo līdzsvaru, lai visi būtu mierā, bet es atkārtošu vairāk uz šo klientu, kurš sagaida, ka tagad būs labāk un visi apsolītie tie augļi, kas reformas rezultātā tik piesaukt no saimnes tribīnes, nu, ka viņi arī nu, viņas beidzot varēs noplūkt un dzīvē ierodzīt. Gāteris kundze, jā, kā jūs vērtējat reformu un tos augļus, kuri tika solīti? Ne, es pie šī gribēju piebilst, ka šeit ir, protams, jāskatās, lai nepalikt šie baltie plankumi, kur pašvaldība kaut kādu funkciju neveic, bet es gribētu teikt, ir ļoti lieliska iespēja, jo pašvaldībām ir nereti bijusi šī problēma, ka viņi nezina, kuriem iedzīvotājiem kādi pakalpojumi ir nepieciešami, un tur rodās šī resursa neefektīva izmantošana. Mēs pieminējām bāriņties sociālos pakalpojumus. Ja mēs vairāk izmantot, piemēram, šos datus, ja pašvaldības vairāk, tā teikt, izzinās, kas tad viņu pašvaldībās notiek, kur šie resursi jānovirza, tieši kurām iedzīvotāju grupām, kurām personām, tad arī nu, daudz šie jautājumi atkristu, ja, kad var izveidoties šie baltie plankumi. Protams, tas nav tā kā, pāris mēnešu laikā atrisināms jautājums, bet es domāju, ka ir pašvaldībām ļoti mērķtiecīgi jāstrādā uz to, lai viņiem šis dialogs ar sabiedrību būtu, lai viņiem būtu šī informācija, kādu pakalpojumu nepieciešam, kam, un tad viņus arī mērķtiecīgi nodrošināt. Un šajā jaunajā ietvarā, manuprāt, tas ir daudz labāk izdarāms potenciāli, nekā tas bija iepriekš. Pavisam īsi raidījuma noslēgumā mums laiks, diemžēl, tuvojas beigām. Es gribētu lūgt jūsu vērtējumu nu, no 1 līdz 10 balvu sistēmā. Kā jūs katrs vērtējat šo reformu? Cik ļoti tā ir izdevusies? Putas kungs, jūs varat pirmais sniegt savu vērtējumu. Pārsteidzoši, kādu atzīmi es liktu, bet es jā tā objektīvu vērtējot 100% balvi neizdevās panākt. Tur bija arī jāvienojas par kaut kādiem lēmumiem, lai vispār tie tik pieņemti. Ar to es dotu 8. Gāteris kundze. Man būtu grūti ielikt kaut kādu atzīmi. Es domāju, ka ļoti svarīgi, kas notiks ar pašvaldību likumu, kāds šajā likumā būs iestrādāti mehānismi sabiedrības līdzdalībai un vispār pārvaldības, tātad iekļaujošai pārvaldībai. Tur ir gan iespēja piedalīties komiteju sēdēs, bet tam, kas ir izdarīts jau līdz šim, bet es domāju, ka iestrādes ir labas, ir ļoti svarīgi, kas notiks šiem papildu procesiem. Ja tas viss ies labi, es domāju, ka tur kaut kāds 7 būtu tāda ļoti, ļoti cienījama atzīme, ko varētu ielikt, bet pagaidām, es domāju, to vēl ir pāragri spriest. Puķkungs, jūs vērtējums? Nu, es liktu 5, bet ir vēl viena niansa, kad es nepiekrītu daudziem no reformas mērķiem. Domāju, ka daļa no šiem mērķiem ir kaitīga, daļa ir labi. Grafkungs? Jā, es domāju, vēsturiska reforma, ko daudz gaidīja, tāpēc ar
7, 8 būtu tas, vai 7,5 liksim, jo protams, satversmes tiesas iesaistīšanās un vēl daudzas tās neskaidrības, bet tiešām ar lielām cerībām, ka tas reformas mērķis tiks sasniegt, tā kā 7,5. Nu, ko ar stabilu sekmīgu atzīmi pabeidzam vērtējumu administratīvu teritoriālajai reformai. 3 mēnešus jaunās pašvaldības strādā, nu, tiešām tikai 3 mēneši, ņemot vērā visu to darbu apjomu un to dokumentu apjomu, kas ir jāizmaina. Tā kā dzīvosim, redzēsim un skatīsimies, kā tad jaunajiem deputātiem sanāks. Šoreiz, lai raidījumā Aklā zona, tas viss mēs tiekamies atkal pēc nedēļas.